Sveiki! Pirms dažām dienām es nācu klajā ar kā man tobrīd šķita jautra un asprātīga konkursa ierosinājumu. Proti, aicinot visus sasprātīgos ļaudis izteikt viedokli par to, cik nezinu kriminālu procesu pret mani varētu sākt pēc tam, kad grāmatu vēža ieņēmuma dienas pat tiešām nonāks grāmatnīcās un attiecīgi pie lasītājiem. Tai skaitā arī pie tiem lasītājiem, kas ārkārtīgi nepievilcīgā sakarā ir minēta jaunajā grāmatā, kur ir veltīta droši vien paši labi saprotat, kurai iestādei, kura ilgus gadus tās līdzinās vadītājs vadībā ir bijusi uzticama vienotības noziedzīgā vēža sastāvdaļa. Atbildes tika saņemtas daudzas un jautras, bet nekāds no atbildētājiem, ne arī godīgi sakot, es pats neko tādu tomēr negaidīju. Jau nākamajā dienā izrādījās, ka pat nelasot grāmatu, jo šāda iespēja nevienam nebija, tās figuranti ir nolēmuši droši paliek droši, kādu kriminālu procesiņu lapsams arī, ko tev tā sacīt preventīvi. Un izrādījās, ka valsts policijas vecākā inspektore Diāna Slučājeva ir pieņēmusi lēmumu atzīt Lato Lapsu par aizdomās turēto kriminālu procesā par bijušās valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektores Ievas Jaunzemes apkaunošanu. Nu ko, apkaunošana, tad apkaunošana nav slikts pants, un tā, nu, protams, es 10. jūnijā uzrakstīju garas uz 11 lapusēm rakstveida liecības šajā sakarā. Valsts policijas inspektorē jau pilnīgi citai, jo Diāna Slučājeva bija devusies nezināmā virzienā, sīk un smalk aprakstot visu to, kas šajā te lēmumā par aizdomās turētā statusa bija safabricēts, sagrozīts, pieņemts, safantazēts un gluži vienkārši samelots. Nu labi, aizsūtīju. Un tagad sākas visinteresantākā daļa. Jūs, protams, zinat, kā strādā Juras Tukāna prokuratūra. Ģenerāla koruptora Juras Tukāna vadībā prokuratūra pat tad, kad ir runa par 10 un 100 miljonu nozagšanu, korupciju, par visvisādiem valsts ienaidniekiem, valsts pamatu grāvējiem un tā tālāk, strādā maigi izsakoties nesteidzoties. Pat tad, kad uz šo koruptūru atskrēja Latvijas visslavenākais kolaborants, pagāja daudzi mēneši, kamēr visi koruptīvie zobratiņi sagriezās un lietas nostājās pareizajā virzienā. Tikai ne šajā gadījumā, kā izrādās, vēža ieņēmuma dienesta figurantiem ir īpaša ietekme uz ģenerāla koruptora Juras Tukāna vadīto sistēmu. 4 dienas pēc manu liecību sniegšanas tās ne tikai bija nonākušas prokuratūrā un tikušas izskatītas, bet Juras Tukāna koruptūras pārstāvis Jānis Baumanis jau man visādos veidos deva ziņas, ka viņš ļoti, ļoti vēlētos iespējami ātri uzrādīt man apsūdzību par Ievas Jaunzemes nomelnošanu un apkaunošanu visvisādos briesmīgos veidos. Atkārtoju vēlreiz, grāmata vēl nebija iznākusi. Viņu neviens no figurantiem nebija lasījis. Viņiem bija tikai nojausmas par to, kas tur varētu būt iekšā. Bet tas jau bija pietiekams pamats safabricēt kriminālu procesu un izdarīt tā, ka Jurā Tukāna koruptūra ar putām uz lūpām metas uzrādīt man apsūdzību. Tagad grāmata patiešām ir nonākusi grāmatnīca plauktos vai teju nonāks. Un tāpēc mans pirms dažām dienām uzdotais jautājums ir vēl drusciņ aktuālāks un nopietnāks. Ņemot vērā, ka jau pirms grāmatas iznākšanas ir sākts pirmais krimināla process, kur man jau tiek mēģināts iespējami ātri uzrādīt apsūdzību, tad kas notiks pēc tam, kad figuranti, no kuriem daudzi sēž ļoti augstos valsts samatos, no kuriem viens ir sēdējis visaugstākajā valsts samatā, kuriem ir iespējas manipulēt un rīkoties ne tikai ar 10 un 100 tūkstošu eiro ietekmēšanas un
motivēšanas līdzekļi, bet vajadzības gadījumā pat ar miljoniem. Tad, nu, kā jūs domājat, cik krimināli procesi tuvākajās dažās nedēļās vēl tiks sākti šīs grāmatas sakarā? No tā, viens nenopietns un viens diezgan nopietns secinājums. Nenopietnais secinājums ir tāds, ka, ja jums ir interese par šo grāmatiņu, tad droši vien galīgi nav jēga kavēties. Jau iepriekš ir bijuši mēģinājumi kādu no lapsas grāmatām izņemt no apgrozības. Tas līdz šim nav sanācis. Bet ņemot vērā, kā figurantiem ir izdevies ietekmēt Jura Stukāna koruptūru, varētu gadīties, ka šoreiz tas izdosies tīri labi. Līdz ar to, kas pāris nedēļu laikā grāmatiņu nepaspēs iegādāties, pats vainīgs, piedodiet. Gan jau pieteikumu kaut kādus fragmentiņus publicēs, bet, nu, es arī, protams, video mēģināšu pastāstīt par būtiskajām lietām visiem tiem, kam grāmatās ir pārāk daudz burtu un ciparu, bet, nu, kā būs, tā būs. Un otra, jau nedaudz nopietnākā lieta. Tas, ka Latvijas Republikas prokuratūras pārstāvis tik ļoti vēlas apsūdzību par runas brīvības izmantošanu uzrādīt tieši ārkārtīgi zīmīgā datumā, 14. jūnijā, ir nevis nejauši, bet pat ļoti simboliski. Pirms 83 gadiem Stukāni, Baumaņi, Jaunzemes un toreizējās vienotības vēža pārstāvi lielā vienprātībā ar lielu centību un entuziasmu bāza lopu vagonos visus tos cilvēkus, no kuriem viņi baidījās, tos brīvos, patstāvīgos, neatkarīgos Latvijas pilsoņus, kuri zināja savas tiesības kā brīviem cilvēkiem un Latvijas pilsoņiem, kuri zināja, ko viņiem kādas viņu tiesības nosaka Latvijas Republikas satversme, bijušās Latvijas Republikas. Tos cilvēkus, kuri nebaidījās paust savu viedokli. Visi šie cilvēki bija bīstami toreizējiem Stukāniem, Baumaņiem, Jaunzemēm un toreizējiem vienotības vēziem. Pašlaik mēs diezgan strauji atgriežamies pie kaut kā līdzīga. Tagadējiem Stukāniem un Baumaņiem nav pieejami lopu vagoni. Vismaz pagaidām nē. Viņi iztiek ar to, kas ir. Viņi ir nekaunīgi. Viņi ir pārliecināti par savu visatļautību. Un, kā to liecina nupat, pieņemtais Rīgas pilsētas lēmums, Rīgas pilsētas tiesas lēmums, ko neveiksmīgi mēģināja apstrīdēt Jura Stukāna koruptūra. Mēs dzīvojam valstī, kurā pat ģenerālprokuroram ir nospļauties uz tiesiskuma pamatprincipiem. Tāpēc šie te tas, ka Jura Stukāna koruptūra metas uzrādīt apsūdzību par grāmatas figurantu apkaunošanu, kaut pati grāmata vēl nemaz nonāk uz grāmatnīcās, ir tikai ziediņi. Būs vēl daudz trakāk, būs interesanti. Lai jums priecīgas brīvdienas, ja grāmatiņa pēkšņi grāmatveikalos vairs nebūs, piedodiet, atvainojiet, es jūs brīdināju. Visu labu!